Re, viss ēters ir te! Nedēļas nogalē ar 22. Oktobri Latgales vēstniecībā Gors bija iecerēta starptautiskā ērģeļu mūzikas festivāla Organismi norise. Ar dažādu viesu, tai skaitā arī ar Vācijas ērģelnieku Marijus Herbo un arī pašmāju Nacionālā simfoniskā orķestra un Valsts akadēmiskā kora Latvija piedalīšanos. Tiesa, no jau zināms, ka dienu agrāk 21. Oktobrī sāksies 4 nedēļu lockdowns. Straujās COVID-19 infekcijas izplatības dēļ, protams, jo slimnīcas ir pārslogotas un te jau sabrukuma robežas. Par to vakar vakarā lēma krīzes vadības padome, vēl precīzāki lēmumi arī ir gaidāmi brīt, bet tāpēc ar festivāla Organismi idejas autora ar ērģelnieci Iveta Apkalni mēs šorīt tiekamies un runāsim par aktuālo. Jā. Labrīt! Labrīt, Iveta! Labrīt! Lēmums skarbi vajadzīgais, pavisam noteikti, taču es domāju, jums arī kā festivāla, nu, gan idejas autorei, gan patronesei, tāda savāda sajūta varētu būt dažas dienas pirms festivāla uzzinot, ka tas tomēr nevarēs notikt. Jā, un ne tikai dažas dienas pirms, bet arī pēc tam, kad jau esam sākuši mēģinājumu procesu. Un man jāatzīst, arī tagad pēc šīs intervijas es došos uz mēģinājumu. Mēs turpinam mēģināt. Un vakar bija brīnišķīgs mēģinājums. Nacionālais simfoniskais orķestris ar lielu deksmi, enerģiju, vēlmi un svētku sajūtu. Tā nepazūd. Un man šķiet ļoti svarīgi varbūt viena lieta, un cik jauki es esmu šorīt šeit, jo es mīlu savu zemi ļoti, ļoti, un tieši tamdēļ arī šis festivāls. Un ziniet, kā parasti ir laulībā un mīlestībā, sola viens otram būt kopā gan labos, gan sliktos laikos. Un es esmu arī šeit gan sliktos, gan labos laikos un būšu tā vienmēr. Jā, tā ir ļoti zīmīga tēze, ņemot vairāk, ka jūs Latvijā uz izšķiršanu vienmēr, kad esat, tad esat, jā, bet nu, pašlaik tas plāns par festivālu, tomēr, nu, viņš no gadu uz gadu ir bijis un nevēl te arī iesvērts kilogramā kultūras arī tapis, par ko mēs esam priecīgi. Sesto gadu bija jau plānots, bet tas vērtība magnēts šim ērģeļu mūzikas festivālam, kas jūs prāt ir tomēr? Nu, manuprāt, tā lielākā vērtība ir tā, ka mēs rādam un svinam ērģeles šī karaliskā instrumenta skatuviskajā tēlā. Mēs izmantojam Latvijā skanīgāko koncertzāli, koncertzāli Gors, par platformu, kur ērģelis un ērģeļu repertoārs Latvijā var dzimt, var atdzimt un var piedzīvot to, ka plašā publika, un publikas tādas mums šeit tiešām ir daudz, plaša un ļoti interesēta, iepazīst lielu daļu repertuāra, kādu nav iespējams atskaņot baznīcās. Tā ir viena lieta, otra lieta ir tā, kas arī šogad būtu bijis ļoti svarīgi, bet noteikti arī notiks, jaunā paaudze un arī tie visi, kas vēl tikai taps par ērģelniekiem, un tāpat arī skatos mākslu apvienošanās. Tas viss, ko mēs esam piedzīvojuši, piecos iepriekšējos festivālos, nu to es nevaru tagad šeit šī rīta sižeta aizstāstīt, bet mēs turpinām, mums ir idejas, mēs domājam, un arī tas, kas nenotiks, ja nenotiks šogad, notiks jau pavisam drīz, tiklīdz varēs notikt. Jā, nu man liekas, ka tiešām ļoti daudziem joprojām ērģeļu mūzika saistās tikai un vienīgi ar baznīcu. Jūs nesat ārā, jūs spēlējat ērģeles rītausmā, saulēktā jūras krastā, jūs spēlējat ērģeles dažādās koncertzālēs. Kā jūs teikt, kāda ir tā ērģeļu mūzikas evolūcija, ko mēs piedzīvojam? Mēs tiešām piedzīvojam ērģeļu mūzikas evolūciju, jūs ļoti precīzi pateicāt. Un ne tikai šeit Latvijā, bet arī es to izjūtu Vācijā, Šveicē, Luksemburgā, Francijā, Amerikā, Āzijā, visur, kur es braucu, jo patiesi koncerta ērģelnieks un ērģeles kā koncerta instruments uz skatuves vienlīdzīgs klavierem, čēlam, orķestrim, korim un visam, ko mēs uz skatuves pazīstam, tāds nav bijis vienmēr. Un tiešām tas, ko es piedzīvoju ļoti intensīvi pēdējo gadu laikā, tas liek man tiešām tā priekā gavilēt un saprast, ka neko jaunu jau mēs neatklājam. Mēs vienkārši varbūt modinam aizmigušu princesīti, ja? Un es redzu to, ka cilvēkiem ir sajūsma par šo atklājumu un to, ka tiem, kas gan muzicē, gan klausās, ir apetīte un viņa nāk ēdot. Un es jūtu katru gadu organismiem beidzoties, dzirdu jautājumus, kad būs nākamie organismi, mēs jau vēlētos rezervēt viesnīcu. Ja, tad šis man ir tāds Un tāpēc šis man ir tāds ļoti, ļoti patīkams, tāds pēcgaršas moments. Jā. Bērniem un jauniešiem tur vai kaut kā tā iebarot to, vai aiziet diezgan dabiski tā interese par ērģeļu mūziku arī? Jūs veidojat tomēr tās programmas? Jā, man liekas tā tiešām tā ar rīksti un kātu, tā gluži ne, bet es arī neatbalstu attieksmi tā rotaļīgi. Ja, kaut kas starp šo, starp šiem abiem diviem. Un man šķiet ļoti būtiski ir varbūt tieši tas, ko mēs Organismu festivālā iedibinājām jau no pašas pirmās reizes, bērniem iespēja mūzikā
saskarsmē ar ērģeļu mūziku, pašiem nespēlējot ērģeles, ienākt ērģeļu mūzikas pasaulē. Tāpēc šie fantastiskie bērnu uzvedumi, tos es tiešām saucu par projektiem uzvedumiem, kādi mums ir bijuši, gan ar Šipsī, gan ar Renāru Kauperu, gan šogad tas būtu bijis ar Gunderu Āboliņu. Ja? Tie ir piedzīvojumi jauniešiem un bērniem, un daudzi starp citu, un tas ir fakts, no šiem jauniešiem, ja bērniem tolaik pieņēmuši lēmumu mācīties un studēt mūziku tieši organismu festivāla laikā, sajūtot šo skatuves garšu. Man liekas, grūti iedomāties vēl lielāku gandarījumu, kā uzzināt, ka tieši pēc festivāla, kāds bērns, kāds jaunietis ir pieņēmis lēmumu pievērsties tieši ērģeļu mūzikai. Bet visu pandēmijas laiku jūs tomēr esat koncertējis, es saprotu. Vienā vai otrā valstī, tas ir Es gribētu teikt, labs paraugs un sasniegums. Kā jūs, ko jūs teikt, kā sevi sargājat un ko publikai varbūt arī mūsu skatītājiem varat arī šajā kontekstā teikt, kā disciplīnu piesardzību ievērojot var redz dzīvot. Ja? Arī Jā, disciplīnu piesardzību ievērojot, un man ir jāatzīst, varbūt raugoties tagad tādā mazliet chronoloģiski atpakaļējošā secībā, es nupat atgriezos no koncertiem Ungārijā, es nupat biju Spānijā un es nupat biju Dānijā. Un Dānijā patiešām pandēmija jau ir pagātne. To var redzēt ielās, kur arī masku likums vairs neeksistē. Spānijā ir ļoti līdzīgi. Tas nozīmē, es esmu izjutusi jau laiku it kā pēc. Tanī pat laikā es esmu ļoti spēcīgi izjutusi laiku tanī laikā, kad es tiešām arī darbojos ļoti aktīvi un ļoti daudz koncertus tieši gan tiešraidē, gan arī ierakstos sniedzu. Bet man ir tapis arī tāds ļoti jauks pandēmijas bērns. Man ir iznācis disks, un tas ir trīskāršais disks, ko sauc triptihs. Un ko es pat tiešām, gan tiešā, gan pārnestā nozīmē dēvēju par savu pandēmijas bērnu, jo gan ideja, kas taps ieskaņots, gan arī laiks, kad tas tika ieskaņots, ir tieši saistīts ar 2020. Gadu. Un triju komponistu skaņdarbi, kas man dzīvē ļoti, ļoti būtiski, savai trīsvienība Pēteris Vasks, Johann Sebastians Bachs, Ferenc Liszt. Tad patiesībā arī pēc vairākiem gadiem, atskatoties uz šo laiku, un ja kāds gribēs zināt, kā es jūtos šajā laikā, tad varēs klausīties šo disku un tiešām arī varbūt just to visu, ko es jūtu. Ievat, mēs ļoti, ļoti novērtējam, ka šajā rītā atnācāt pie mums. Mēs tiešām arī sakosim līdz kā tā ērģeļu mūzikas evolūcija turpinās un notiek. Kā tā snaudošā princesīte tiek pamodināta. Ja, tas ir ļoti, ļoti tiešām arī interesants un aizraujošs. Tās, mēs novēlam daudz iedvesmas un daudz skaistu koncertu. Pateicos, paldies. Lielas paldies par sarunu. Iveta Apkalne, ērģelniece un arī festivāla, startautiskā ērģeļu mūzikas festivāla organismi, idejas autore, arī dzene mākslinieciskā vadītāja šeit pie mums rīt panorāmā. Bet šobrīd mums ir jāpaskatās nedaudz uz Uz dienas aktualitātēm, jā, tātad, lai pēc iespējas ierobežot COVID-19 izplatību, kas nu jau sasniedz nemanedžējams apmērs, tad valdība rīt plāno pieņemt galīgos lēmumus, lai no parīdienas, no ceturtdienas ieviestu stingro lockdownu, kas cita starpā paredz arī komandantstundu no 9 vakarā līdz 5 rītā un to, ka darbosies tikai pirmās nepieciešamības preču veikali. Jelgavas pilsētas slimnīcā šovakar slēgs bērnu nodaļu, lai izveidotu jaunas gultas vietas COVID-19 pacientiem. Bet Rīgas pirmā slimnīca jau tuvākajā laikā sāks uzņemt COVID-19 pacientus, lai atvieglotu lielās universitātes slimnīcas. Sokar šobrīd vārds Ilzai. Uzzināsim par laikapstākļiem, kas šai dienai sagaidām. Labrīt, šobrīd aktuālākais temperatūra liecina, ka valsts austrumos tā pazeminājusies līdz 0-2 grādiem, arī vietām Kurzemes vidienē ap 0 un atsevišķi ceļa posmi ir slideni. Dienā pārsvarā